Re, viss ēters ir te! Ir krāsa, ar kuru tu var parādīt garīgo ārsta krāti, ir krāsa, ar kuru to parādīt naidu. Par sauli, par glezlaku melā krāsā, bet tie jānoliek attiecības tā, ka viss tic, ka tā ir saula. Šie ir kadri no gleznotāja Jāņa Pauļuka mūža nogals, kaislībām un piedzīvojumiem bagātā mūža. Gleznošana viņa dzīvē ienāca ļoti vēlā jaunībā. Kā lēšu mākslas vēsturnieks Zigurds Konstants, Pauļuks ir radījis aptuveni 600 līdz 700 darbu, no kuriem daļa ir zuduši. Viņa gleznas atšķirībā no ļoti daudziem māksliniekiem nav neviena labojuma, neviena nokasījuma. Un viņš gleznu uzskatīja, ka tā ir tā darba arheoloģija, kur katrs striepiens rāda to vēsturisko attīstību darba tapšanas ziņā. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā šobrīd ir skatāmi 50 Pauļuka darbi – ainavas, pilsētvide, portreti, starp kuriem neiztrūkstoši ir viņa pirmā sieva Felicita. Visi darbi ir no Pauļuka daļradas sākuma, kad viņš interesējās par figurālo glezniecību. Ekspozīcijas kodols 4 lielformāta audekli – Zvejnieku ģimene un fabrika Provodņika Rīgā, kā arī pirmoreiz publiski eksponētie uz liellaivām un gara verdzība. Es to skaitīju tomēr par tādām figurālās glezniecības studijām. Viņš mēģina šo jautājumu sev atrisināt, šo figurālo glezniecību, interesi par cilvēka ķermeni un kā veidot šo kompozīciju ar tik daudz figūrām, teiksim, vienā audeklā. Darbi lielākoties ir no Nacionālā mākslas muzeja krājuma, daži no privātu kolekcijām, izstādē dots nosaukums Kentaurs. Kentaurs tas ir cilvēka, cilvēciskās dabas un arī tādā ārkārtīgi spēcīga dzīvnieka impulsivitāte. Varbūt pat zināma nekaunība. Man liekas, ka tas ir Jāni Pauļuku kaut kādā ziņā raksturojošs lielums. Latvijas mākslas vēsturē paliek ne tikai Pauļuka darbi, bet arī Ilzes Putniņas minētā personība. Provokatīvs, neprognozējams, neciešams, bet reizē arī patiess un trāpīgs. Tāds bija Pauļuks. Es pirmkārt gribu uzsvērt to viņa daudzsejainību, kur viņš pats veidoja visu savu radošo mūžu. Tā ir ļoti viņam raksturīga, jo viņš katram cilvēkam gribēja būt savādāks, bet tāds, kur atcerās. Un to viņš panāca visdažādākiem līdzekļiem. Pauļuka darba izstāde notiek Mākslas muzeja cikla Paudze ietvaros. Tā mērķis ir atspoguļot 20. Gadsimta otrās puses latviešu mākslu. Izstāde būs skatāma līdz 19. decembrim. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.